Re, viss ēters ir te! Madridē šo pēcpusdienu beidzies NATO samits, kas atnesa Somijai un Zviedrijai ļoti gaidīto uzaicinājumu pievienoties aliansei, kā arī jaunu NATO stratēģiju nākamajiem 10 gadiem. Tajā Krievija atzīta par galveno apdraudējumu NATO dalībvalstīm, bet Ķīna par nopietnu izaicinājumu. Esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Ilzi Nagli, kura atroda samita norises vietā Madridē. Sveiki, Ilze, kas ir galvenais, ar ko šis samits ies vēsturē un kādas izmaiņas varam gaidīt jau tuvākajā laikā? Sveiki, Laura! Sveicināt skatītāji! Jā, nu daudz šeit ir izskan vērtējumi, ka šī samita retorika, tai skaitā arī stratēģijā, atklāt ierakstot, kā jau tu minēji, ka galvenais drauds ir Krievija, it kā atgādinot augstā kara laikus un konfrontācijas starp Rietumiem un PSRS. Bet tas, kas šeit izskanēja, un pie tam nevienreiz vien, šis ir nevis augstais karš, bet gan pavisam reāls un karsts karš, ko Krievija ir sākusi pret Ukrainu. Un NATO te atkārtoti uzsvēra, ka atbalstīs Ukrainu šai karā tik ilgi, cik būs nepieciešams. Starp citu, šodien arī Briti paziņoja par jaunu 1 miljardu atbalsta piešķiršanu Ukrainai. Bet tad vakar te samitā pieņemti ļoti daudz svarīgi lēmumi un vakars valstu vadītājiem arī noslēdzās ar vakariņām slavenajā Prado muzejā. Un jāteic, ka ir pavisam 4 lietas, kas noteikti šī samita kontekstā ir jāizceļ. Tad NATO ir apņēmies 7 reizes palielināt NATO ātrās reaģēšanas spēkus no 40 uz 30 uz 300 tūkstošiem. Nākamais būs jaunā, tā būs pirmā pastāvīgā ASV bāze alianses austrumu flangā, tā atradīsies Polijā, tad arī uzaicinājums Somijai un Zviedrijai pievienoties NATO, un arī šī te jaunā NATO stratēģija, kurā tad aliansi ir atteikusies pēc būtības no jebkādām ilūzijām par partnerību ar Maskavu. Baltijai šajā samitā, protams, ir svarīgs lēmums par NATO daudznacionālo kaujas grupu palielināšanu līdz tad brigādes līmenim. Un mēs zinām, ka mūsu gadījumā to ir vadīs Kanāda. Igauņiem, piemēram, to vadīs Lielbritānija. Lielbritānija jau ir pateikusi, ka Igauņiem uz Igauniju sūtīs papildus vēl 1000 karavīrus, bet Kanāda precīzu skaitli nav nosaukusi. Arī Latvijas amatpersonas to nav izdarījušas, un es uzdevu šo jautājumu arī tikko preses konferencē Kanādas premjeram. Cik jaunu Kanādas karavīru tad mēs šeit Latvijā varam gadīt, un lūk, ko viņš atbildēja. And the ability to work together seamlessly and in complementarity. Spēja strādāt kopā nevainojami un papildinoši ir kaut kas, kas pirmo reizi Latvijā tiek darīts ļoti konkrētā un īpašā veidā. Mēs bijām ļoti gandarīti parakstīt vienošanos par plānu turpināt un palielināt savu klātbūtni Latvijā, bet tas, protams, ietver darbu ar partneriem, lai nodrošinātu, ka mēs šos plānus īstenojam pareizi. Par to vakar vienojāmies ar Latvijas valdību. Vai tas nozīmē, ka vēl papildu kanādiešu karavīri uz Latviju nebrauks? Būs vēl. Tās lūk apsolījums no Kanādas premjera. Bet šodien te notika arī vairākas lietas, kas vērstas ar skatu mazliet tālākā nākotnē. No rīta Latvija un Igaunija parakstīja nodomu vēstuli par vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmu iegādi kopā. Un arī 22 NATO dalībvalsts, tai skaitā arī Latvija, izveidoja NATO inovāciju fondu, kas tad ir pasaulē pirmais tāds multisuverēna riska kapitāla fonds un ir plānots, kas tas 15 gadu laikā palīdzēs ieviest dzīvē jaunas ar drošību saistītas tehnoloģijas, tā stiprinot aliansi. Un fonds tad ieguldīs 1 miljardu jaunuzņēmumos un arī citos riska kapitāla fondos, kas izstrādā NATO prioritārās divējāda lietojuma topošās tehnoloģijas, kā piemēram saistībā ar mākslīgo internetu, intelektu, lielu datu apstrādi, kvantu, iespējotas tehnoloģijas, biotehnoloģijas un cilvēku uzlabošanu, jauni materiāli un jauni enerģijas veidi. Tā kā šajās divās dienās NATO tiešām ne tikai risināja attiecības sarežģījumus ar Krieviju un Ķīnu, bet arī vērsis skatu mazliet tālākā nākotnē, lai tad stiprinātu savu dominanci ne tikai konvencionālo ieroču jomā.